Jaunā valsts prezidenta Edgara Rinkeviča ievēlēšana ar opozīcijas balsīm devusi pamatu runām, ka 52 nobalsojušie faktiski iezīmē jaunas koalīcijas aprises. Partijas savas manevra iespējas vērtē dažādi un kopumā piesardzīgi. Savukārt pašreizējais valsts prezidents ir sacījis, ka situācija ir nepārskatāma. Egila Levita pilnvaras amatā saglabājas līdz 8. jūlijam, kad amatā stāsies jaunievēlētais prezidents. Lai runātu par koalīcijas un valdības nākotni, par neatliekamiem politikas lēmumiem un viņa paša paveiktā izvērtējuma, uz interviju esam aicinājuši valsts prezidenta Egila Levita. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, vispirms vēlamies jautāt par to, ka jaunais prezidents ievēlēts, tiesa tikai ar 52 balsīm. Tas ir ļoti minimāls pārsvars, un daži to jau ir nodēvējuši arī par iespējamu nākamās koalīcijas sastāvu. Šis minimālais balsu pārsvars, ja tiešām tā ir koalīcija ar 52 balsīm, vai tas var kādā veidā traucēt nākamajam valsts prezidentam darbu, apgrūtināt to? Balsu skaits, ar ko prezidents tiek ievēlēts, nav pārāk būtisks, bet jautājums ar kādām balsīm. Šeit mēs redzam, ka ir valsts prezidents ievēlēts ar opozīcijas balsīm, un jautājums ir, vai pašreizajā koalīcija turpinās darbu, jeb arī veidosies jauna koalīcija. Es jau teicu, situācija šodien, uz šo brīdi, nav pārskatāma, un notiek partiju konsultācijas, un mēs redzēsim rezultātu. Manuprāt, labākais variants būtu, ja turpinātu pastāvēt pašreizajā koalīcija, jo pie pašreizajā spēku sadalījuma Saeimā, ņemot vērā viņu politisko orientāciju, manuprāt, tas ir tas labākais, kas ir iespējams Saeimā. Bet nu redzēsim, kāds būs rezultāts konsultācijām. Ko jūs sakāt par argumentu, kas arī izskana, ja nemaldos arī no premjera Kariņa puses, ka vajadzētu nu, gan plašāku pārstāvniecību, gan arī kādu noteiktu reformu virzīšanu ātrāk uz priekšu, ka viņš ir izteicies jaunas dinamismas būtu vēlams attiecībā uz koalīcijas paplašināšanu runājot. Vai nu, šis būtu pietiekams arguments, lai veidotu vai nu esošās bāzes vai jaunu valdību pavisam? Katrā ziņā reforma ātrums ir nepietiekošs. Pašreizajā koalīcija nav vienojusies, nu, lai iet uz priekšu pietiekoši ātri. Jautājums, vai jauna koalīcija dos jaunu impulsu reformām, ņemot vērā, ka šī jaunā koalīcija, šī iespējamā jaunā koalīcija veidos spēki, kuri ir ļoti pretrunīgi, kuriem ir grūti būs saskaņot savu rīcību. Tā kā jautājums, vai jaunā koalīcija būs vairāk reformorientēta kā pašreizējā. Un attiecībā uz paplašināšanu tas ir iespējams, bet, nu, manuprāt, es, kā sakot, nedodu priekšroku, ja koalīcijā ietilptu, teiksim, politiskie spēki, kuri vēl nav pilnībā atbrīvojušies no oligarhiskas ietekmes. Un šeit es redzu zināmas problēmas, arī to izskaidrot mūsu sabiedrotajiem. Vai šī spēka, jūs minētu, acīm redzam, dzezēs, piedalīšanās balsojumā par pašu valsts prezidentu nerada šo problēmu? Tikai nonākšana koalīcijā, valdībā? Es domāju, ka balsojums ne. Es jau teicu, ka, kad es atsaucu savu kandidatūru, es negribētu tikt ar prokremliskiem spēkiem ievēlēts, bet Zemnieku savienība ir konservatīva partija, bez tā, ka tā ir, kā sakot, nu, ļoti stipri atšķirīgi savā ideoloģijā, piemēram, no apvienotā saraksta. Bet tur, protams, ir šī viena problēma, kas ir nopietna problēma, arī mūsu ārpolitiska problēma. Tas būtu jārisina, šis jautājums. Jūs šai valdībai sākot darbu uzsvērāt, cik būtiski ir veikt virkni dažādu reformu. Tagad jūs arī kritizējat par to, ka reformas nenotiek pietiekami ātri. Vai varat iezīmēt konkrēti, par ko tieši ir vislielākie pārmetumi, kur jūs redzat, ka būtu jābūt krietni ātrākai darbībai? Nu, piemēram, veselības reformas buksē neiet uz priekšu, tāpat arī izglītība. Tas jautājums ir arī par, piemēram, par ekonomikā ir vairāk jautājumi, kuri nu, varētu tikt risināt ātrāk. Nu, jāņem vērā, ka pat labāni faktiski pusgads pagājis. Teiksim, mēs pārāk augstas prasības uzstādīt nevaram.
bet nu, tomēr redzams, ka daudz kas varētu būt noticis ātrāk. Tāpēc es saku, es ar savu kritiku esmu piesardzīgs, bet nu, mēs visi redzam, reformas nu, neiet pārāk ātrus priekš. No jums pieejamās informācijas, kas ir tie iemesli, kāpēc buksē, nu, teiksim, tā pati veselības aprūpes reforma, vai tas ir izpratnes trūkums, vai tas ir vienkārši varbūt kāds profesionāla redzējuma nepietiekamība, varbūt tā ir nevēlēšanās pieņemt nepopulārus kādus lēmumus? Es domāju, ka visi trīs jūs minētie iemesli, nav viens iemesls, ir vairāki iemesli, un nu, mēs redzam vienkārši to rezultātu. Bet, kā jau teicu, es nezinu, vai cita koalīcija ies ātrāk uz priekšu. Ja mēs runājam par jūsu pašu iecerējumu pašlaik, jo mēs runājam ar jums vēl šajā brīdī, kad pilnvaru termiņš jums tomēr vēl ir vairāk nekā mēnesi priekšā, par spīti tam, ka jaunievēlētais prezidents mums ir zināms. Cik aktīvi jūs plānojat vēl šo mēnesi aizvadīt ar kādām vēl citām iniciatīvām iekšpolitikas laukā vai kaut ko no iepriekš aizsāktā, turpinot intensīvi vēl šķetināt? Es pildīšu savus pienākumus līdz manu pilnvaru beigām, un ir vairāki pasākumi, kur es piedalīšos. Es domāju arī iesniegt Saeimā jau iepriekš sagatavotu likumprojektu par to, ka mums ir nu, jāatbrīvojas no koloniālisma laikmeta zīmēm ielu nosaukumos un tamlīdzīgi. Par to mēs runājam. Es domāju, ka lai Saeima tā lemj par to, jo pat labam par to tiek daudz diskutēts, bet nu, lemšana notiek, teiksim, tā pašvaldību līmenī. Es atvainojos, vai jūs varat paskaidrot mazliet plašāk, ka šis jūsu tātad iniciatīva atbrīvoties no koloniālisma laikmeta iezīmēm ielu zīmēs. Ko tieši nu, piemēram, mums ir kādas 150 ielas, ir publiskās atmiņas centrs, ir sastādījis sarakstu 150 ielas nosaukumu un cita veida zīmes, kas ir palikuši no padomju un Krievu imperialismu laikiem. Un iespējams, ka tas nav mums šodien adekvāti un pieņemām. Bet tas ir tāds īpaši specifisks jautājums, tas būtu varbūt viens, ko es vēl domāju iesniegt. Bet, principā, es pildu savus uzdevumus līdz savu pilnvaru beigām. Piemēram, šodien es došos uz Bratislavu, uz NATO austrumu flanga prezidentu tikšanos, lai pārunātu stratēģiju Viļņas samitām. Viļņas samits notiks Ukrainas zīmē, tas ir skaidrs. Un mēs mēģināsim vienoties par kopēju pozīciju, kā panākt Ukrainas tuvināšanu NATO. Un es domāju, ka tas ir nu, ārkārtīgi svarīgs jautājums ne tikai Ukrainai, bet arī mums, Latvijai vai visai Eiropai. Es pieļauju, ka mēs vēl gribētu domāt tā līdz jūsu pilnvaru beigām vēl arī tiksimies, taču nu, tomēr šis ir tāds jau nopaļojuma periods, sākot izvērtēt 4 gados paveikto izdarīto. Kā jūs teikt arī par to, cik vienkārši vai sarežģīti bija īstenot kaut ko no paša plānotā, nokļūstot politikas vidē, tajā Latvijas politikas katliņā no tiesneša un tiesību eksperta lomas, kādā jūs bijāt līdz tam? Situācija nebija viegla objektīva iemesla dēļ Covid, piemēram, sašķēla sabiedrību. Un es esmu principu cilvēks. Un katrā ziņā es arī šajā laikā iestājos par to, par racionālu rīcību, ko, protams, viena daļa sabiedrības to tā neredzēja. Tas bija problēma. Pēc tam sākās Ukrainas krīze, kur es arī ļoti aktīvi starptautiskajā līmenī darbojos, lai panāktu to, ka rietumi nostājas Ukrainas pusē, kas pirmajās nedēļās nebija nemaz tik skaidrs. Un man šķiet, ka šīs divas krīzes, protams, ir tās, kas dominēja šajā laikā, tāpat arī, zinām, ekonomiskas lejupslīde. Bet, principā, es domāju, ka mana darbība bija vērsta uz latviešu nācijas un Latvijas valsts ilgtspēju. Trīs galvenie virzieni – drošība un ārpolitika, tas ir, kā sakot, pats pirmais. Otrs jautājums ir par to, ka Latvija tomēr ir nacionāla valsts, latviski nacionāla valsts, un tur man bija daudz iniciatīvas šajā virzienā. Un es varu droši teikt, ka 2023. gadā šodien
Latvija ir daudz nacionālāka, latviskāka nekā 2019. Gadā, kad es iesāku savu prezidentūru. Un Latvijas konkurētspēja. Es domāju, ka mums ir jāliek daudz lielāks uzsvars uz izglītību, zinātni, inovācijām, kā tas ir. Tas bija visu laiku mana prioritāte. Tas ir arī panākts nepietiekoši, jo, protams, tas ir valdības jautājums, līdzekļu izdalīšana, politika. Piemēram, klimata un enerģētikas ministrija, kas ir, mēs bijām laikam, beidzamā valsts vai viena no beidzamām valsts Eiropā, kura saprata, kad ir nepieciešama enerģētikas politika, lielā mērā mana spiediena rezultātā. Un daudz citu pasākumu, kas uzlaboja Latvijas konkurētspēju. Levitkungs, ja jums būtu iespēja sākt prezidentūru ar pašreizējām zināšanām, ar pašreizējo pieredzi, vai ir kas tāds, ko jūs no paša sākuma darītu citādāk? Ja es atskatos uz šiem 4 gadiem, es varu teikt, ka ir ļoti nedaudz lietas, ko es teiktu, tas nebija pareizi. Teiksim, es domāju, ka viss tas, ko es darīju, tas bija objektīvi piemēroti, nepieciešami. Bet ko es noteikti darītu citādāk, uzlabotu komunikāciju ar sabiedrību? Teiksim, tas ir viens punkts, kur man būtu bijis jāpiegriež lielāka vērība. Jā, noteikti, ka arī komandai tur būtu bijis daudz darāmā, lai to labāk darītu. Mēs tad citu runāsim. Citu, pavisam īsi, vai ir kāda no jūsu iniciatīvām, ko jūs pilnīgi noteikti gribat, lai nākamais prezidents turpina? Jā, viss, kas ir saistīts ar ārpolitiku. Es gribētu uzsvērt to, ka man ir pilna uzticība jaunajam valsts prezidentam. Es ar viņu šos 4 gadus esmu ļoti labi sadarbojies, jo valsts prezidenta viens no galvenajiem uzdevumiem ir ārpolitiski pārstāvēt Latviju, drošības politikas, ārpolitikas jomā. Un šeit mums bija pilnīga saskaņa mūsu starpā, starp ārlietu ministru un valsts prezidentu, un es zinu daudzus gadījumus, kur šī saskaņa nav, ko valsts prezidentam ir citādāka politika nekā ārlietu ministram, un tas, protams, traucē. Mums šajos 4 gados bija pilnīgi vienota ārpolitika, drošības politika, un es domāju, ka tādēļ es tiešām uzskatu, ka no šiem 3 kandidātiem tika ievēlēts labākais kandidāts. Mūsu sarunu noslēdzot par tādu interesantu tematu, par ko varbūt mēs pirms gada nebūtu vaicājuši par hokeju. Mēs tomēr vēlamies arī vaicāt. Ralfs Reibergs arī pie mums būs drīz studijā šeit rīt panorāmā. Mēs tomēr uz bronzas medaļu sasniegumu turpinām atskatīties. Ik pa laikam tas tiešām bija arī vēsturisks brīdis, kurā jūs bijāt klāt. Arī hokejas ģērbtuves tajā skaitā. Vai šis tiešām jūtams sabiedrības saliedēšanas instruments, kas nostrādāja vienreizēji šajās dienās un jāteicu nedēļās, kā to saglabāt vai kanalizēt tā, lai tas nekļūtu par tādu vienreizēju uzplaiksnījumu? Jā, šādi momenti tautai nepieciešami vairāk. Es domāju, ka nav iespējams to noturēt katru dienu ilgstoši gada garumā. Ir saliedētības momenti ir atsevišķi momenti, tā kā šāda veida, kad visa tauta bija par mūsu hokejistiem. Arī saliedētības momenti rodas vēstures lūzuma brīžos, piemēram, valsts atjaunošanas laikmetā, tas ir pirms 30 gadiem, kad tauta bija vienota cīņā pret padomju okupantiem un viņu kolaborantiem šeit pat Latvijā. Tad neizbēgam, tie būs tādi saliedētības svētki no reizes uz reizi, jā, bet par saliedētas sabiedrības... Es domāju, ka saliedēta sabiedrībai ir jāsaliedējās uz kopējām vērtībām. Tās kopējās vērtības mums ir, arī pateicoties satversmes preambulai, kas ir tagad visiem redzamas, bet bieži tā, ka šīs vērtības cilvēki izprot dažādi, un demokrātijā tas ir normāli. Man jāsaka, demokrātija neizceļas ar īpašu tautas saliedētību, saliedētība pamatjautājumos. Piemēram, šodien, ja jūs jautātu cilvēkiem uz ielas, vai jūs esat pat neatkarīgi demokrātiski Latviju, un es teiktu, ka absolūti lielākais vairākums izteiktos par, es domāju, ja es jautātu, vai jūs esat pa latvisku nacionālu Latviju, arī varbūt drusciņi mazāk, bet arī vairākums. Bet kā to īstenot, tas, protams, ir demokrātija, ir strīdus un konflikts iekārta, kur konflikts un domstarpības
tiek izlēmtas demokrātiskā ceļā. Tā kā es teiktu, šādi svētki, ko mums sagādāja hokejisti, ir ļoti vajadzīgi. Cerams, ka tādi būs biežāk, bet es nesagaidītu tos katru dienu. Nu, ko neskatoties dažādajiem klupšanas akmeņiem, nekā labāk par demokrātiju, jo tomēr mums nav. Novēlam piesātinātu mēnesi un vēl dažas dienas valsts prezidenta amatā. Un pēc tam ļoti skaista un sirsnīga laika arī jau pēc prezidentūras. Paldies, ka šorīt atnācā. Jā.